Šodien pārcelta augta, bet hokeja līgas spēles starp hokeja klubu Prizma IHS un hokeja klubu Dina Burgeri uzņem ātrumu Treimanis, kas ļauj viņam nonākt pretnieku zonā. Arī pierēdītais Kuzmina vārtiem. Arī tur Treimanis pirmais pie Ripas labi piespēlē. Rieksniņš met pa vārtiem. Ripa turpina atrasties vārta priekšā. Spēlēt bez pagājušās sezonas kapteiņa Mārtiņa Jakoļeva. Tikmēr pirmais vārtu gūms šodien spēlē viesiem. Un rezultāts atklāts pēc nepilnām 3 nospēlētām minūtēm un Daugavplieši spēja šeit iespiest savā zonā Prizmu un izskatās, ka Jarovinski pirmais vārtu gūms var spēja Daugavplieši dabūt arī pārpus savus zonas un šeit rupja kļūda var tā maksāt dārgi Prizmai metiens pa vārtiem un Seli Utins tagad jau izceļās ar vārtu gūmu luktā Daugavplieši jau spēja diezgan ātri dubultot savu pārsvaru, nu tur rupja kļūda Prizmai neitrālajā zonā. Daudz vairāk kaut kur arī veiksmes faktors palīdzēja Prizmai. Nu, tāpat arī daudz labāka spēle vairākumā. Tikmēr šeit vārtu stabs glābi Daugavpiliešus. Vēl mazākā minūte Daugavpiliešiem skaits kā vairākumā. Pečūra labi šeit izraujās uz metiena pozīciju un spēja arī izdarīt metienu pa vārtiem. Savas laukuma puses bieži vien Rīpa tiek pazaudēta vai neitrālajā zonā vai arī sākotnējā fāzē. Tagad rūpja kļūda Bērņikam. Bormans dodās tur uz vārtiem, izdar metienu un tieši virsū Kuzminam. Seli Utinu, tālāk Seli Utins piespēlē Pečūram, tomēr nērti piespēlē, lai izdarīt metienu pa vārtiem un arī turpinājumā tomēr nokļūdās. Dinamburgas kapteins tagad rūpja kļūda, kur Ņīgiņas pauze un Rīpa vārtu priekšā. Nogādāt Rīpa jau partneriem Daugavpiliešu neitrālajā zonā, bet šeit uzvar cīņu par Rīpa Prizmas komanda. Skaista piespēle vārtu priekšā Rīpa un 1-2. Krastiņš būs tā vārtus, tomēr tur viņš pirmais ierauga Rīpa vārtu priekšā, arī kaut kur Kuzmiņš aizslīdēja uz otru malu. Tas ir tas, kad pēc rīkošēta tieši Krastiņam arī Rīpa nonāca. Tikmēr šeit Pečūra metiena pozīcijā, labs metiens. Skatīsimies, vai spēs tagad no aizsardzības uzbrukumā pāriet Daugavpiliešu. Labs spiediens par Krastiņš. Tagad arī piespēlēja partnerim un Renārs Stiprus ir precīzi, nu tur neatvairām precīzi smetiens augšējā stūrī un panāk izlīdzinājumu šodien spēlē Prizmas komandu. Piespēle jau garā apmali, tālāk vēlreiz pie Rīpas tiek Bērņiks. Laba tālā piespēle, šeit var izdoties bīstams moments. Vojno 1-1 un Petkus tomēr pārāk šajā situācijā. Vēl pie šāda rezultāta trešajā periodā, lai nepieļautu skatniskos mazākumus un tagad moments un Rīpa vārtos. Rīpa vārtos 3-2. Vēlreiz vadībā izvirzās, pirmoreiz drīzāk šodien spēlē, vadībā izvirzās Prizmas komandu. Nu spēja viņa divu vārdu deficītu jau pārvērst par vadību. Šeit izceļās Kristaps Riekstiņš. Izdarīta maiņa Mateiko, samaina uzbrukuma malas, piespēl Bērņikam, šeit gan ļoti neveiksmīgi priekš Daugavpiliešiem Rīpa atlases, piespēl Bērziņam pauze un nu, vārtus gūst Graudiņš, bet jāsaka, ka tomēr Bērziņš šeit paveica, var teikt, visu darbu, nu, filigrāna pauze un meistarīgi kopumā nospēlē Bērziņš, piespēlē jau uz tukšiem vārtiem, šeit izvilk uz sevi vārtu sargu, jāsaka, ka varonīgi atspēlēs un tagad iespēja būt vēl viens vārts. Bīstams pretuzbrukums metiens pa vārtiem. Šeit interesanti uzbrukuma turpinājumu izvēlējās Straupi. Tālāk turpinās uzbrukums un glābi Kuzmins tagad ar nūju. Ar Rīpu. Graudiņš tikmēr atņem Rīpu. Bērziņš piespēl uz vārtu priekšu un otrie vārti Mārim Graudiņam un trešā rezultīvā piespēl Bērziņam. Jāsaka, kad arī šeit Bērziņš ļoti labi piespēl izpildīja līdzīgi kā līdzīgi kā iepriekšējos gūtajos vārtos arī šeit piespēl pāri pretnieku nūjēni. Bormans tur nenostāda uzvarkumu ar metienu pa vārtiem. Barkovskis iesildo zonā metiens pa vārtiem. Tālāk Rīpa vārtu priekšā un rezultāts 3-5. Artjoms Treķakovs pēc atgriešanās, pēc 8 spēļu prombūtnes atgriežas ar gūtiem vārtiem. Labi, piespēl vārtu priekšā, tālāk Mateiko no zilās līnijas metiens nojūk, tomēr metiens un turpinās Daugavpils uzbrukums savā Rīpa turpinājumā apfelbams. Uzreiz jau mēģinās izmantot divu spēlētāju pārsvaru Daugavpiliešu Pečūra. Rīpa vārtu priekšā un Rīpa vārtos rāda tiesnesis 4-3. Izmanto skaitlisko vairākumu beidzot šodien spēlē Daugavpils 6-4.
bija spēle, tālāk tur neliels sapulcs ar tiesnesi visam daugavpiliešu virknējumam. Vēlreiz Pečura pret Bērziņu iemetienā un netrāp par ripu Seliutins, tālāk cīņa par ripu un piespēle un nē, tomēr neizdodas. Šodien daugavpiliešiem tomēr neizdodas atvest punktus no Rīgas Svin. Prizma ļoti grūtu uzvaru pret Daugavpiliešiem.